Re, viss ēters ir te! Jā, Dziesmasvētki pamazām nāk, un ar Joni nāk, un drīz jau arī būs klāt arī nākamais gads, lielais 23. Bet par to, kā tradīciju turēt, uzturēt, saglabāt un iegrāmatot, teiksim tā. Par to arī bez šobām diskusijas nerimst, un viens notikums tam veltīts būs rīt. Un jau to daļu vairāk par to arī Ilze vēstīs. Ilze, vārds tev! Labrīt, jā, tik tiešām, lai izzinātu un arī saglabātu vienu no vērtīgiem Latvijas kultūras mantojumiem, proti informāciju par latviešu dziesmu un deju svētkiem, rīt tiek organizēts fórums Visi mūsu dziesmu svētki. Par to, kas gaidāms fórumā un plānotajām iecerēm, kā arī jau arī nedaudz ielūkosimies apskatāmajā ekspozīcijā, vairāk varēs pastāstīt rakstniecības un mūzikas muzeja direktore Iveta Ruskula. Labrīt. Labrīt. Tātad jau pieminēju, ka latviešu dziesmu un deju svētki tas ir mūsu tautas nacionālais kultūras mantojums. Cik plašs informācijas kopums kopumā ir saglabājies no dziesmu un deju svētku pirmsākumiem? Jā, jāteica, ka tāpat kā mēs nevaram saskaitīt visu laiku, visus dziesmu un deju svētku dalībniekus, tā mēs šobrīd arī nevaram saskaitīt to, kas ir saglabājies par šo te unikālo latviešu kultūras fenomenu, jo tas tiek uzglabāts gan mūsu nacionālajās atmiņas institūcijās, valsts arhīvā, mūsu muzejā, nacionālajā bibliotēkā, tāpat arī katra novada vai nu muzejā vai bibliotēkā vai arī kultūras centrā. Un tieši tāpēc, lai mēs mēģinātu kaut kad tuvā un tālā nākotnē šo te visu salikt tādā vienā skaistā informācijas rīkā, jeb resursā, mēs rīt tiekamies ar Latvijas kultūras darbiniekiem, mantojumu glabātājiem, lai pārunātu, kā tad to vislabāk izdarīt, jo mūsu dziesmu svētku tradīcija nav jau tikai tie 26 lielie vispārējie dziesmu svētki, tie ir neskaitām dziesmu svētki, dziesmu dienas Latvijas novados, pilsētās, pagastos, tāpat ārpus Latvijas un pat Sibīrijā ir notikuši dziesmu svētki, kā mēs gribam savākt informāciju par visām šīm norisēm, kādas ir bijušas, un arī apzināties, kas par šīm norisēm tiek glabāts un vākts Latvijas kultūras institūcijās. Šorīt mēs atrodamies Mežaparka lielās estrādes telpās, kur top tātad pastāvīga ekspozīcija, kas tiks atklāta nākamgad, bet varbūt nedaudz šorīt varat atvērt priekšskaru, kas jau šobrīd te ir redzams un arī dzirdams. Jā, nu, ekspozīcija būs tāds liels notikums, un es domāju, ka mēs sagaidīsim daudz viesus gan no tuvām tālām zemēm. Šobrīd ir darba process, un ir jau pirmie vaibs redzami. Šobrīd mēs atrodamies pie objekta, kas ir tāda interaktīvā aktivitāša un dārguma siena, kas faktiski iezīmē visus 26 vispārējos dziesmu svētkus, un katros svētkos mēs varam ieskatīties gan caur kādu artefaktu, gan pavirināt daudzās gaismas atvilknītes, kur ir kāds stāsts vai nu par kādu kolektīvu vai par kādu personību vai par kādu īpašu notikumu. Un tā piemēram, šeit mēs atrodamies pie 26. Gada tāda maketa modeļa, ja, un te mēs atvilknīties piemēram šajā. Mēs varam redzēt albumiņu un izšķirstīt stāstu par Latvijas pūtēju orķestru, tādu vienu no nozīmīgām sadaļām, tad militāri orķestri, jeb kara orķestri, jo atceramies, ka 26. Gads tie ir pirmie svētki pēc jau Latvijas neatkarīgajā valstī, ir bijis otrais pasaules karš, un tātad šie orķestri ir sadibinājušies un piedalās arī dziesmu un deju svētkos. Tāpat šajos svētkos bija vislielākais dalībnieku skaits līdz šim, un tas bija pateicoties Jāzepa Vītola jau 23. Gadā izplatītajam uzsaukumam Latviju dziedātājiem, lai viņi atkopjoties no kara grūtībām, tomēr neaizmirst arī par šo tradīciju nāk un kuplina kopkori, un līdz ar to šajos svētkos jau bija vairāk kā 6000 dalībnieku, 6500. Un vēl viena atvilknīta arī stāst par vienu no mūsu kultūras stūrakmeņiem, tas ir Teodors Rēters un viņa kors, kurš arī tika nodibināts neilgi pirms šiem svētkiem 20. Gadā, un pēc tam jau mēs zinām, ka gan kuplināja svētus, gan Rēters kā virsdiriģents, gan arī kors nesa šo te koru kultūru arī aiz Latvijas robežas.
robežām un ir pirmsākums mūsu tādai profesionālajai arī kordziedāšanai. Nu, un, protams, katriem svētkiem ir arī vēl kāds īpašs pienesums svētku tradīcijā, un 26. Gadā pēc Rīcības komitejas pasūtījuma Ansis Cīrulis darināja šos te tautas kostīmu paraugus, kā viņš pats teica, pievēršot uzmanību tautstērpu kultūrai, bet šajā gadījumā tie bija tādi ne jau ļoti rekonstruēti klasiskie tautstērpi, bet tautiska stila kostīmi, apģērbi ar tādām latviskām iezīmēm, kas, kur pamatā bija ļoti daudz šīs atpazīstamības zīmes no tautstērpa, bet viņi bija tādi jau moderni, laikmatīgi. Un pirmo reizi arī vīriešu tautstērpa tāds nu, modelis tika izstrādāts un tika vērsta šī te uzmanība arī uz tērpa kultūru dziesmu. Kā jūs raksturotu, kā vēsturiskās liecības atrod savu vietu testi starp mūsdienu modernajām tehnoloģijām? Jo viens ir tas, ko te var aplūkot, bet es pieļauju, ka būs arī kaut kas saklausāms, un mums jau arī šorīt nedaudz ir iespēja ielūkoties un sajust mežu, bet atrodoties estrādes telpās. Jā, nu estrāde jau atrodas mežā, meža parkā, bet šis ir Austra Mailīša izauklēts objekts, lielākais koris pasaulē, un tā doma ir tiešām, ka mēs nākam visi no dabas, un arī dziesmasvētku skaņa sākas no mazākās smilgas skaņas, no laukiem, no vietām, no kurām nāk mūsu kora dalībnieki. Un šis te lielākais kors pasaulē, jā, viņš caur šīm te dabas skaņām un pēc tam caur tādām īsfilmām, kas raksturo dziesmasvētku procesu un atklāja tās aizkulises, novad pie šīs te lielās kulminācijas, kad mēs visi šajos 128 ekrānos saskatīsim lielāko kori pasaulē, dziesmasvētku kopkori, kurš mūs vadīs cauri šai te repertuāru pasaulē. Tas būs tāds tiešām tāds ļoti emocionāls notikums šeit ekspozīcija arī svētku starplaikā, jo ne visi spēj un var apmeklēt dziesmasvētkus, un šādi mēs arī varam pastāstīt par šo savu unikālo gan saikni ar dabu, gan to, kā mēs no dabas esam kā nācija atraduši savu šo te arī kodu dziesmasvētkus. Paldies par šī rīta sarunu. Rītā tad fórums, kur iesaistīti gan muzeja, gan arhīva darbinieki, bet arī ik viens iedzīvotājs noteikti. Ja ir vēlme atrast, var iespēju ar jums sazināties un arī varbūt kādu savu liecību nodot, lai papildinātu šo te ekspozīciju, kas tātad pilnībā jau tiks atklāta.